tava valsts, tava ģimene, tu, drosme, uzticība, mērķtiecība, stabilitāte, karjera, atbalsts. Mēs esam profesionāļi, mēs esam karavīri. Esi viens no mums. Izvēlies militāro karjeru. As a chaplain, if the leadership's gone because of a conflict, I need to go where the greatest losses are as quick as possible. Go to the heart of the battle as quick as I can to be a ministry of presence. I can't really do effective ministry from the comfort of my chapel. I need to go where the battle is the worst. In fact, the first task is to search and to advise the commanders that survived, so to do right things. And the right thing is what? To counsel, to defend your country, of all possible measures. Mērķis bija šai konferencei, šajos hibrīd kara apstākļos, redzēt kapelāna funkciju, kapelāna darbību kopumā starp visām trim valstīm. Kā mēs kopā varam, ja kaut kādas lietas notiek vienā valstī vai arī pie šīs situācijas Ukrainā, kā mēs varam vairāk saliedēties, kā mēs varam viens otram vairāk palīdzēt un kā kopumā, skatoties uz tām atšķirībām, kas ir gan konfesijās, gan kultūrās mazlietiņ, kā mēs efektīgāk varam strādāt, lai šīs vērtības ievieš dzīvē pie karavīriem. Gandarījums no tā, ka ir sasniegts vairāk nekā bija iesākumā plānots ar šiem lektoriem, kuri deva šo informāciju par notikušo, esošo, un arī šī sadraudzība vēl vairāk saprast, kur mēs katra valsts atrodamies kā kapelāna dienests un kas mums jādara tālāk, lai mēs vēl vairāk varētu turpināt, uzlabot savstarpējo komunikāciju un šīs vērtības standarts priekš karavīriem, lai ekstremālos situācijās mēs būtu īstajā vietā, īstajā laikā un varētu palīdzēt ar to resursu, kas mums ir no Dieva dots kā kapelāni. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?